Re, viss ēters ir te! Jau vairākas dienas glābēji turpina meklēt trešdien Gaujā pazudušo vīrieti. Sākotnēji tika izplatīta maldinoša informācija, ka Cēsīs upē apgāzusies laiva un vienam cilvēkam izdevies izglābties, bet otram ne. Taču tagad noskaidrots, ka patiesībā šie cilvēki bija devušies peldēties. Vairāk Vitas Anstrats reportāžā. Trešdien pirms 6 pēcpusdienā ugunsdzēsēji un glābēji saņēma izsaukumu, ka Cēsīs Gaujā apgāzusies laiva un viens cilvēks paša spēkiem ticis līdz krastam, bet otrs pazudis. Pašlaik noskaidrots, ka laivas nebijis un abi cilvēki turp atbraukuši nopeltēties. Traģiskais negadījums notika šeit, Gaujas otrā krastā, kur vēl šodien teritorija ir norobežota un ir izvietotas zīmes, ka šeit peldēties ir aizliegts. Un mēs novērojām, ka cilvēki to ievēro. Savukārt glābēji šodien atkārtoti pārmeklē vietu, kur vīrietis tika paraudz zem ūdens. Visu pagājušo vasaru šeit peldējāmies. Latvijas televīzijai stāsta Miks Dukurs, kurš pats notikuma vietā ieradies 10 minūtes pēc vīrieša noslīgšanas. Viņa māma gan redzējusi to visu. Vienu brīdi vīrietis vēl sievietei atbildējis, bet pēc tam burtiski pazudis. Tur bija ģimene, jā, es saprotu, sieva un vīrs, kas regulāri, cik varēja saprast pēc tam no stāstītā, šeit atpūšās vietējiem. Tā kā nav tā, ka viņi pirmo reizi to darītu un tā. Bet nu, šogad Gauja ir arī glābēji teica, ka ļoti īpaši neparedzami, jo viņi ir šeit, piemēram, šajā vietā ir 8 metri augšā līmenis. Un tā kā glābējs pats teica, ka nu, viņš neriskētu iet peldēties. Gauja ir viltīga un bīstama upe, un tās gultne ir mainīga. Es kaut ko tādu dzīvēju ļoti pāris reizes, tikai tik kaut kādas tik dramatiskas emocijas bija piedzīvojis, ka cilvēks brauc, un tu redzi, viņi ir pilnīgi sabrukusi. Tā kā viņai acis priekšā, tikko viņi sēdēja krastā, un te ir tikai čības. Glābēji darbus turpina no saules ausmai līdz rietam, kamēr ārā ir gaišs. Vairākkārt pārmeklēta upes gultne līdz pat Raiskuma pagastam. Līmenis tagad ļoti augsts pēc visiem lietiem. Pacēlusies strauma, tāpēc ir bīstam doties tur peldēt. Un pārmeklējām vakardien līdz Ķūķa klintīm un šodien atkal atsākām no tās vietas, kur noslīka. Un patreiz meklēšanas darbos piedalās Cēsu daļas un Valmieras daļas ūdenslīdēji. Jāuzsver, ka šajā iedzīvotājiem iecienītajā Gaujas peldvietā Cēsīs šobrīd krasi ir mainījusies upes gultne, tādēļ peldvieta šobrīd ir kļuvusi dziļāka un ūdens līmenis patreiz ir augsts. Tādēļ gribam uzsvērt, ka peldvieta nav droša un tā šobrīd ir norobežota. Kilometrus tālāk nekādu brīdinājuma zīmju nav. Pie peldvietas novietot ugunsdzēsēju automašīnu ar piekabi un var spriest, ka no šīs vietas ūdenslīdēji sākuši savus meklēšanas darbus šodien. Vietējie par vīriešu noslīgšanu zina. Šogad ūdens līmenis ir augstāks un Gauja straujāka. Laiks ir karsts, protams, ir jābūt uzmanīgākiem, viennozīmīgi. Šis gads nav izņēmums, vienmēr tā ir bijis, bet šogad vēl jau vairāk. Bērni, suņi, cilvēki, esam uzmanīgi. Atgādināšu, ka priekšā vēl divas karstas brīvdienas, kuru laikā jāatceras par drošību. Vita Anstrati, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.